Pagājušā nedēļas nogalē tika apspriests nākošā gada valsts budžets. Pieņemot šo valsts budžetu, iekšlietu resora darbiniekiem algu pieaugums nav paredzams nec policistiem, nec arī robežsargiem. Uzskatu šādu situāciju, kā vērtējam, par galēji kritisku, turklāt ņemot vērā to, ka iekšlietu resoram šis algu paaugstinājums nav bijis jau vairākus gadus. Un turklāt visnožēlojamais ir tas, ka tajā pašā laikā Saeimas deputāti atrada finansējumu, lai palielinātu savu atalgojumu vairāk kā 200 eiro mēnesī, un tā skaitā arī ministri vairāk kā 400 eiro mēnesī sev pieaugumu klāt pie savām algām. Uzskatu, ka deputāti jau tāpat ir pietiekami gana dāsni atalgoti, un šis darbs ne tu nenes tādu apdraudējumu, kā tas ir varbūt iekšlietu resoru darbiniekiem, tā skaitā arī robežsargiem, policistiem, kā jau mēs labi zinām, ir šobrīd šis bēgļu un migrantu plūsma uz Latvijas un Baltkrievišas ārējās robežas. Es sakarāju, ko dara pienākumu faktiski ir tikai palielinājušies. Un neparedzu, ka tuvākā laikā kaut kas šajā jautājumā mazināsies. Varu tikai priecāties un pateikt paldies, ka tiem, kas izvēlas neskatoties uz šīm mazajām algām, iet un mācīties uz policijas koledžu, izvēlēt šo izmeklētāju apmācību. Jo, protams, šādi darbinieki Latvijas valstī ir vajadzīgi, un tas ir, manuprāt, ļoti patriotiski. Un paldies jums par to. Un, protams, cīnīsimies un turēsim rokas pulsu, lai tomēr valsts pārskatītu šo jautājumu un tomēr rūpētos par darbinieku algām arī iekšlietu resorā un tiktu palielināts algas gan policijas darbiniekiem, gan arī robežsardzes darbiniekiem.